Bez ūdens cilvēks nevar dzīvot. Latvijas televīzijai saka cilvēki Hersonas apgabalā, kas ar lielām plasmas spudelēm un kannām viens pēc otra rosās pie ūdens attīrīšanas stacijas, kas izgatavota un atsūtīta no Latvijas. Šajās apkaimēs ūdens nav dzerams, tas ir sāļš. Ūdens attīrīšanas iekārtas atrodas konteinerī, un tā vienu sānu rotā Rīgā atrodamā murāļu kopija kopā mēs esam spēks. Saliet ūdeni atnākusi arī 83 gadus vecā Uļefa, viņai palīdz dēls. Latvija? Veliekas pa sevi jau zavodičku. No Latvijas esat? Liels paldies jums par ūdentiņu. Bez ūdens ne tur, ne šur, gan zupiņu, gan tēju uzvārīt. Paldies par to visiem rietumiem. Za organizāciju cihu zahodu. Spacībie. Arī šajā vietā Hersonas apgabalā Krievijas apšaudes ir biežas. Iekļūt tajās var arī atnākot pēc ūdens, taču bez tā nevar. Apkaimē vēl vasaras beigās apšaudē cietus arī Ļubovas māja. Pat izdzīvoja, bet jumts tagad noklāts ar plēvi, grieft iebrukuši. Častu! Spasība rašistam. Bieži apšaudes. Paldies rašistiem neliešiem. Palīdzēja uz vecumu palikt bez sava stūrīša. Tak. Bieži šauj. Tur arī mājai trāpīts, arī tur un tur, viss plēvēm noklāts, viss apkārt bijis apšaudīts. Dzīvot gan grūti, gan bailīgi, bet kur aizbrauksi. Tā man kārta rindā. Iepriekš dzeramu ūdeni šeit vai nu speciāli piegādāja vai nācās pirkt veikalā. No iekārtas sormērā tiek paņemti 2000 litru dzeramā ūdens dienā. Mēdz būt arī 3000, saka Anatolijs, vietējā ūdens apgādes uzņēmuma darbinieks. Ūdens attīrīšanas iekārtu un Latvijā ražoto dzeramā ūdens filtru sagādāja biedrība Tev ar Rīgas domas finansiālo atbalstu. Iekārta tika piegādāta pēc tam, kad Krievija vasaras sākumā uzspridzināja Kahovkas hidroelektrostacijas dambi. Hersonas apgabalā lai izraisot ievērojamus plūdus, radot satraukumu par ietekmi uz vidi. Zemē taču viss tas ūdens plūst. Turklāt Krievija vēl uzspridzināja, ka Hovkas Hes nav zināms, kā tas vēl ietekmēs. Ja ūdens līmenis pazeminās, tad grunts horizontālais slānis arī mazliet kritīsies. Ūdens kvalitāte var kļūt vēl sliktāk. Vēl nav zināms, kā tālāk būs. Šie iekārti sāka darboties pirms 2,5 mēnešiem un līdz šim vietējiem nodrošinājusi vairāk nekā 130 tūkstošus litru dzeramā ūdens. Biedrība Tev aicina palīdzēt līdzekļu savākšanai vēl vienai šādai dzeramā ūdens attīrīšanas stacijai Ukrainai caur platformu Ziedot LV. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Maksims Penko, Latvijas televīzija no Hersonas apgabala Ukrainā.